Latvijas valsts, kuras atjaunošanas sapņiem un ideāliem, lai būtu visas cilvēka un pilsoņa brīvības visiem Latvijas pilsoņiem, visiem, kas šeit dzīvo, jo tā ir demokrātiska Latvija. Un tagad vārds ministru prezidenta biedram, Latvijas Republikas tieslietu ministram Jānim Bordānam. Visi brīvības cienītāji, godātā tauta. Es gribēju teikt, ka daudzus labus vārdus, bet man diemžēl ir jāiesāk ar vārdiem, ka savā ziņā man ir kauns un ir pazemojoši šeit stāvēt un dzirdēt, ka tautas daļa, kas ir apmāta un kur acīm redzot ir okupantu pakalpiņi,